Labdien visiem! Mani sauc Sarma, un es šodien jums parādīšu ļoti vienkāršu stratēģiju, kā trijos soļos nonākt mūsu kompānijā Manei Magnet līdz statusam tātad platīns. Tas ir ļoti vienkārši izdarāms, jo to var izdarīt pilnīgi jebkurš. Mēs strādājam ar automatizētu servisu, kurš tātad palīdz cilvēkiem, kuri strādā internetā, atrast jaunus partnerus vai klientus. Un mēs strādājam tieši ar servisu Telegrams. Un tādā veidā jūs varat ļoti ātri atrast sev jaunus partnerus. Tātad, kāda tad ir šie trīs soļi un šī stratēģija? Tātad, 3, 9, 27. Tagad parādīšu, kā tas izskatās dzīvē. Lūk, pirmām kārtām mēs sākam paši, ja mūsu tātad marketingā ir dažādi līmeņi, ja dažādi līmeņi, pa kuriem marketings mūs tātad pārvieto no viena līmeņa otrā. Savukārt mēs varam izvēlēties viņos pievienoties vienlaicīgi, vienalga cik mēs līmeņos vēlamies, kopā ir 7. Tātad, lai attīstītos daudz straujāk un arī sajustu lielāku tātad šo te atdevi no šī mārketinga un arī no paša sava darba, ja, tad es iesaku, ka vislabākais veids ir izvēlēties uzreiz trīs līmeņus. Kādēļ tieši trīs līmeņus? Jo sākot no trešā līmeņa, jūs šo sistēmu, šo mārketinga servisu varat izmantot jebkuram savam projektam, kādā jūs arī strādājat. Tas ir pilnīgi brīva jūsu izvēle. Savukārt, ja jūs esat noaktivizējušies tikai, jūs varat iemācīties ar šo instrumentu strādāt, un pēc tam jūs sistēma lēnām aizvirzīs līdz trešām līmenim. Bet šodien parunāsim, kā tad jūs ļoti ātri varat nonākt līdz reāliem ienākumiem, un kā jūs varat ļoti ātri sasniegt trešo kvalifikācijas līmeni. Tātad jūs sākat pats ar $215, tie ir trīs līmeņi, kuros jūs aktivizējaties. Un atrodat tātad pakāpeniski aktīvus cilvēkus no savas pirmās līnijas, kuri arī pieņem lēmumu, kad viņi tātad grib sasniegt rezultātus ātri, sajust naudu ātri un arī aktivizējās uz trīs līmeņiem. Tātad, tas ir tas pirmais solis, un tiklīdz mums ir trīs šādi cilvēki izveidojušies, vai sistēma viņus ir atvedusi līdz mums, mēs esam kvalifikācijā sudraps. Ejam tālāk, otrais solis. Otrais solis tātad ir zelts. Lai tiktu zeltā, mums jau komanda, redzat, ir mazliet lielāka. Tātad ir mūsu pirmais solis trīs. Mums ir atrasti trīs aktīvi cilvēki, un uz šiem aktīviem cilvēkiem, tie, kuri ir pirmie izvēlējušies tātad aktivizēties uz trīs līmeņiem, mēs sākam palīdzēt viņiem strādāt. Un arī viņiem palīdzam atrast no saviem tātad partneriem aktīvākos, kuri izvēlās tātad uzsākt ar trīs līmeņiem ar $215. Un tātad mums ir komandā 12 cilvēku, un mums jau ir divi soļi izdarīt, tātad 3 un 9. Ejam tālāk. Tālāk ir trešais solis, platīns, un šeit jau mēs redzam, mūsu komanda ir vēl mazliet lielāka, ja? Tātad mēs esam atraduši savus pirmos trīs aktīvos cilvēkus, palīdzējuši viņiem katram arī atrast trīs aktīvus cilvēkus no saviem pirmajiem tātad partneriem, kas ir pievienojušies. Un savukārt mēs pastrādājam uz dziļumu, un nākošais solis ir 27. Ar šo momentu, kā mums ienāk tātad trešajā līnijā 27 partneri, kuri ir ienākuši uz trīs līmeņiem pa 215, vai arī sistēma viņus tur ir aizvedusi, tajā mirklī mēs uzreiz esam platīnā. Ko mums dod platīns? Platīns mums dod tātad pasīvo ienākumu. Lūk, redzat, šeit it kā izskatās mazas summas, bet tas jau ir pasīvs, jo šeit mēs saņemam starpības procentu no mūsu partneriem. Ja mēs esam platīnā, tātad mūsu trīs ir zeltā un viņu trīs, pa trīs ir sudrabā. Un tieši no viņiem mēs saņemsim pasīvo ienākumu 15% starpību. Par procentiem parunāšu nākošajā prezentācijā tieši pa mārketingu. Lūk. Te vēl es gribu jums parādīt, kāpēc ir ļoti izdevīgi sākt ar trīs līmeņiem. Jūs varat redzēt,
manu kopējo tātad saņemto bonusu, jā, tas ir 1512, un tātad no tiem, ja mēs padalām mazliet smalkāk, tātad ir 1394 ir no bonusiem, tātad ātrais bonus, kas sastāv 70%, un referāļi, tas ir no komandas, 118. Redzat, sākumā no referāļiem tas bonus tik ātri neveidojās, bet viņš visātrāk veidojās tieši no tiem līmeņiem, kur mēs saņemam 70%. Un šeit jūs apakšā varat redzēt, ka tātad mēs atkārtoti un atkārtoti šajos līmeņos atgriežamies. Un savukārt sistēma sakrāja un mūs bīda uz nākošiem līmeņiem. Tā kā es uzsāku ar trījiem, tad jūs varat redzēt, ka es viņos visos trījos esmu atgriezusies atkārtoti, jo es jau eju otro apli. Ja? Un attiecīgi es jau esmu sakrājusi un iegājusi ceturtā līmenī uz pirmo apli. Un cik es esmu saņēmis dāvanā, bonusos, ja? Tātad, pirmajā, ja es būtu tikai vienā galdā, es būtu saņēmis dotā momentā $130. Ja es būtu pirmajā un otrajā, tad mēs saskaitam kopā 130, tad 264. Bet tā kā es esmu visos trijos un es esmu iesākusi tieši šajā veidā, tad mans čeks dotā momentā ir $1512. Nu, redzat, kā ta milzīga atšķirība. Plusā jūs redzat, ja man pirmā līnijā ir 8 cilvēki, no kuriem gandrīz praktiski visi ir trijos līmeņos, viens tūliņās arī būs, ja? Tātad viens cilvēks man jau ir arī 4. Līmenī, un tātad man ir apakšā dotā momentā jau 4 aktīvi cilvēki, kuriem ir 3 aktīvi cilvēki pa 215. Ja? Tā kā es visu šeit redzu. Un tātad pa 10 dienām manā komandā ir jau 73 cilvēki uz dažādiem līmeņiem. Ja? Bet mums ir svarīgi uzzīmēt šo maiņu, lai mums izveidojās un attīstās tieši tie, kas grib ātrāk virzieties uz priekšu. Nu, lūk, šeit jūs, es varu parādīt jums savu čeku pirmajās 10 dienās. Kā jau es jums rādīju, tas ir $1512. Nu, lūk, ko es jums iesaku? Kļūsti par naudas magnētu un izbaudi, kā tas ir, ka nauda pie tevis nāk viegli, ka tu vari atļauties to, ko tu vēlies. Nu, varu jums teikt tā, mēs ar prieku sniegsim jums informāciju, lai jums būtu vieglāk ātri sasniegt labus rezultātus mūsu biznesa klubā un lai jūs esat finansiāli neatkarīgi. Es domāju, ka katram no mums kaut kur dziļi ir tāda vēlme būt tiešām neatkarīgiem, finansiāli neatkarīgiem, lai mēs varam iet veikalā, nopirkt to, ko gribam, aizbraukt ceļot tur, kur gribam, nopirkt mašīnu tad, kad mums gribās, nevis tad, kad viņai pienākuši pēdējie metri, vai pieņemsim uzlabot savu dzīves līmeni, nopirkt jaunu dzīvokli, vai iekārtot viņu savādāk, modernāk, vai nopirkt savu privātu māju, vai kaut kādu mazu mājiņu laukos, kur aizbraukt atpūsties, tā kā viss, ir tikai vienīgi jūsu rokās. Nu, paldies, kad atradi laiku, lai noskatītos, ja noskatījies līdz galam. Ja tevi tas uzrunāja, būsim ļoti priecīgi, ja pievienosies mūsu komandai Unity Team Global. Un mēs noteikti jums palīdzēsim, jo mēs to varam izdarīt, mums ir sistēma, un mums kompānija dod perfektu apmācības sistēmu, kā virzīties solīti pa solītim. Lai jums viss izdodās, lai jauka diena, un līdz nākošajām tikšanās reizēm.